Sveiki visi mūsu sporto skatītāji. Ir pienācis laiks, kad mēs izspēlējam pirmo konkursu. Un pirmais konkurss būs šāds. Kopīgiem spēkiem esam kopā ar Olim Fitness klubu nolēmuši izspēlēt trīs abonimentus. Tātad, kas jums ir jāizdara? Pirmais laikojam sportvei lapu, otrais laikojam Olimp lapu un nošērojam šo ziņu. That's it! Un īsumā arī neliela ekskursija pa sporta klubu. Aiziet!